Militārā policija pirms nedēļas izkratīja un aizturēja valsts aizsardzības loģistikas un iepirkuma centra vadītāju Ervīnu Kopeiku. Aizsardzības ministrija izvēlējās šo notikumu īpaši neafišēt. Vienīgi centra mājaslapā redzams, ka ministra pakļautībā esošo iestādi, saīsināti sauktu par valits, vairs nevada brigādes ģenerālis Kopeika. Jā, mēs šobrīd esam tādā stadijā, ka militārā policija ir uzsākusi šo te izmeklēšanu un tālāk jau. Mēs paļaujamies uz to, ka viss krimināla process ritēs savu gaitu atbildīgi arī ar visiem atbilstošajiem, teiksim tā, secinājumiem. Tā sauktais valits nodrošina materiālu tehnisko līdzekļu loģistiku aizsardzības nozarē, tajā skaitā veic iepirkumus ministrijas iestāžu un Nacionālo bruņoto spēku vajadzībām. Aizsardzības ministrs Andris Sprūts atturas atklāt, par ko tieši izmeklēšana ierosināt. Skaidrs, ka šeit, kamēr notiek izmeklēšanas gaita, nekādi komentāri netiek plašāki sniegti. Tikai to, ko es varu apstiprināt, ir tas, ka tieši tā valits vadītājs ir atstādināts nomat, ir nozīmēts jauns valits vadītāja pienākuma izpildītājs. Skaidrs, ka tieši tā aizsardzības nozara iepirkumiem jābūt ir absolūti kristāli dzirdiem un skaidriem, lai atbildīgiem, lai jebkurš arī šis eurocents tik iztērēts atbildīgi. Tā ir bijis mana nostāja. Aizsardzības ministrijā skaidro, ka Kopeikas atstādināšanu pieprasījusi attiecīgi pilnvarotu valsts amatpersonu. Viņa vietā valdības vadītāju pienākumi uzticēti Latvijas ģeotelpiskās informācijas aģentūras ģenerāldirektoram Mārtiņam Libertam. De facto rīcībā nonākusi neoficiāla informācija liecina, ka izmeklēšana pret Kopeiku nav sākta par kādu iepirkumu, bet par dokumentu kārtošanu. No publiskiem avotiem redzams, ka Covid-a pirmajā gadā, 20. Gada māja beigās, ASV vēstniecība Latvijas valdības pārstāvjiem pasniedz dāvinājumu. Dezinfekcijas līdzekļus rokām un vienreiz lietojamos cimdus drošai centralizēto eksāmenu norisē Latvijas skolās. ASV bruņoto spēku virspavēlniecības Eiropā sadarbības programmas ziedotais finansējums 13,5 tūkstoši eiro apmērā tika izlietots, lai iegādātos 1,000 litrus dezinfekcijas līdzekļa un vairāk kā 20 000 pārus cimdu. Piegādu skolām nodrošināja NBS sadarbībā ar pašvaldībām. Cik mums zināms, dāvinājums vispirms ticis noformēts citas iestādes – valsts aizsardzības militāro objektu un iepirkumu centra bilancē. Pēc tā reorganizācijas, dezinfekcijas līdzekļi un cimdi, kas jau sen bijuši izdalīti skolām, pārgāja Kopeikas vadītā valits pārziņā. Tādēļ nav izslēgts, ka krimināla process ierosināts par nepareizu mantas norakstīšanu. Bruņotajos spēkos oficiāli apstiprināja tikai tik daudz, ka militārās policijas izmeklēšana sākta pret vienu personu par dienesta viltojumu. Nu, mūsu iestāde ir izveidota salīdzinoši nesen, viņa izveidota uz principiem, nu, ka koruptīvas darbības nav mūsu draugs. No amata atstādinātais Kopeika īsā telefona sarunā ar de facto par izmeklēšanas apstākļiem runāt atteicās, bet nepārprotami norādīja, ka lietas uzsākšana pret viņu saist ar viņa paša veiktajām pārbaudēm iestādē. Nu, principā ierēdņiekam ir atbildība par iepirkumu kontroli atrodentos gadus vecu gadījumu, un tas tika izvilkts tieši laikā, kad es izmeklēju, nu, man liekas, svarīgākas lietas. Un kā par brīnumu, šajā gadījumā ir iesaistīti arī ar iepirkumiem saistīto cilvēku radinieki. Nu, ļoti daudz sakritību. Iepriekš tie paši cilvēki, kādu mēnesi atpakaļ, mēģināja sapabricēt mobinga gadījumu pret mani. Bija mēģinājums mani atstādināt no amata jau martā. Kopeika apgalvo, ka kopš gada sākuma esot padziļināti pārbaudījis aizsardzības resoru iepirkumus un atklājis būtiskus pārkāpumus, gan dokumentu viltojumus, gan iespējams neatļautas vienošanās. Esot arī, kā pats saka, noskaidrojis patiesos atbildīgos par 220 miljonu eiro pārtikas iepirkumu. Tās darbību kopums ir, nu, es teiktu, vēršanās pret mani notiek jau labu laiku. Ja tas būtu, ja, nu, ja pieņemsim šis gadījums, kāpēc es tiku atsādināts nama, te būtu atklāts citā laikā, visu cieņu. Es nevairos no atbildības, ja būšu kaut ko pārkāpis, atbildēšu. Arī kāds cits avots de facto apliecināja, ka Kopeikam bijušas nesaskaņas ar atsevišķiem valits kolēģiem. Iepriekšējā aizsardzības ministra Ināra Mūrniece pērn oktobrī LTV raidījumā, kas notiek Latvijā, atklāja, ka bija plānojusi nepagarināt valits vadītājam pilnvaru termiņu un viņu rotēt citā amatā. Bet tobrīd nesen amatā stājies aizsardzības ministrs Andris Sprūts nebija tik kategorisks. Valits centra vadītājs darbu neturpinās. Un es saprotu, ka valits tiks meklēts vai šobrīd jau ir izsludināts, nezinu, kā jaunais ministrs to redz.
jauns konkurss par jaunu vadītāju. Iepirkuma centra vadītājs, kā jūs tagad mums atklājāt, vairs nestrādās. No kuru laiku viņš nestrādās? Vai jau nestrādā? Es nezinu, tajā prasīt. Tas ir jaunums? Bija šeit mūrnieces. Ministrs, es nezinu par to. Nē, es informēts par termiņu, bet šeit vēl joprojām, teiksim tā, darba, amata izvērtēšana. Tāpēc šobrīd es nevaru atbildēt uz jautājumu par to, ko ministrs kundze jau bija pieņēmis kaut kādas lēmumas. Kopējam darbu ļāva turpināt, taču neilgi. Ņemot vairāk militārās policijas izmeklēšanu, Kopeika tagad ir atstādināts. Kopeika bija viens no sodītajiem skandalozi armijas pārtikas iepirkumā. Ministrī viņam piemēroja mēneša algas ieturēšanu uz noteiktu laiku, taču viņš sodu ir pārsūdzējis. Jāatzīmē, ka aizsardzības ministrijai tiesvedību bilance pārtikas iepirkuma lietā nav iepriecinoša. Ministrija jau zaudējusi divas tiesu prāvas pret atlaistajiem darbiniekiem. Iepirkuma komisijas vadītāju Eriku Ezeriņu un NBS iepirkuma un līguma daļas priekšnieku Imantu Freibergu. Ezeriņa gadījumā tiesa ņēma vērā gan viņa iepriekš saņemto teicamo novērtējumu, gan to, ka ministrija nav vērtējusi vieglāka disciplināra soda piemērošana. Pieteicēja Ērika Ezeriņa rīcības nepareizība pārsūdzētajā rīkojumā ir saistīta tikai ar vienu, turklāt aiz neuzmanības pieļautu pārkāpumu, kas pieļauts tādēļ, ka pieteicējs ir nepamatoti uzticējies par iepirkumu atbildīgās amatpersonas sniegtajai informācijai. No ministrijas sniegtās informācijas un amatpersonu deklarācijām var secināt, ka gan Ezeriņš, gan Freibergs, kas tika atbrīvot no amatiem pārtikas iepirkuma dēļ, šogad ir atjaunota dienestā.